Labrīt! Sveiciens piedzīvojuma dienas dalībniekiem! Mums ir pieredze, esam piedalījušies, mēs zinām, kas būs un ko darīt. Jā. Plānošana, principā. Tas ir svarīgākais. Mammai. Aiziet. Nu, taisni, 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 taisni. Stop pa kreisi. Turi viņu! Garāls ir ieradies! Pirmā kadrā man liekas, ka adrenalīns ir baigi. Yeah. Baigi sakāp, ja cilvēks grib kaut ko tādu sajust, tad to vajag. Tas ir baigi parši. Dēlīši iesim paskaidīt drusciņu. Pasākums baigas pašais. Tāpēc mēs arī piedalīsimies. Un piedzīvojumiem bagāta diena tiešām. Es atceros, ka pirmo reizi mēs braucām, tad mums bija tāda stratēģija, šoreiz bija tāda bišķi savādāk. Jau. Nu, tā vairāk plānojām no sākuma, tā kā izdomājām vairāk, kur braukt un kā, un pēc tam tikai tur kaut ko braucām. Četras dāveres. Skolēģija ieteica, viņa piedalījās pagājušajā reiz Kurzemē. Un tāda, kāda viņa ieradās birojā, šī tāda, mēs saprotam, mēs arī tā gribam. Nu, tā ir iespēja. Ātri paskatīties uz apskatāmiem objektiem, pēc tam atbraukt. Lēnām paskatīties. Ļoti smuki bija, ļoti. Mums ir mūsu partneris. Jā. Tas ir jums. Nu, kā rādās pasākums filmētājam? Un kā rādās dalībniekam? Man šis pasākums patika. Nedaudz saguruši, bet bija labi. Mums bija galvenais piedalīties, bija galvenais gūtās emocijas. Un viss, vai par šo mēs esam vajag apmierināties. Un mēs par neiespringām, lai mēs būtu pirmie vai kaut kādi. Ka gāju uz beigām, tad sākām iespringāt. Kas tad, man šitie pasākumi patīk, tādi saistīti uz turismu, tādi orientēšanās. Viņi feini ir.
Jo viņi biežāk, jo viņi labāk. Nē, nu pasākums interesants un es domāju, nākošajā gadā noteikti atkal piedalīsimies. Bet nu, paldies! Ar to arī beigšu! Čīvu rīvu! Es nākamā reizē.